tête-à-tête. Šonedēļ pirmo reizi Rīgā norisinājās labāko startup uzņēmumu produktu un biznesu ideju demonstrācija. Eiropas labāko studentu startup ideju vidū bija tāda piemēra kā biodegvielu no atkritumiem, sociālās uzņēmējdarbības veicināšana Āfrikā vai, piemēram, restorāns, kurā ēdienkarti nosaka paši apmeklētāji. Tête-à-tête. Jāni, šodien mēs atrodamies šeit Svedbankā kā kādā ārkārtīgi interesantā pasākumā. Pastāsti lūdzu, kas īsti šeit notiek? Jā, tātad šeit ir Eiropas labākie augstskolu startup uzņēmumi. Šis ir Eiropas fināls, kurā mēs noskaidrosim, kurš no Eiropā ir visinovatīvākais, atraktīvākais. Jā, mazliet pastāstot vairāk, ko tad īsti nozīmē startup? Tātad startup tas ir jaunu uzņēmums, izmanto jaunas tehnoloģijas, kurš viennozīmīgi iekļauj IT rīkus, tehnoloģijas, programmatūras un tā tālāk. Startup var strādāt no jebkuras vietas, viņam nevajag biroju vienmēr, tā kā viņi ir ļoti fleksibili, elastīgi. Man ir ārkārtīgi liels prieks redzēt, ka šeit apkārt ir tik daudz jauniešu, kas ir ļoti būtiski cilvēki, kuriem ir 20-21 gads un kur ir tik uzņēmumi. Jā, tā ir. Šī ir tieši augstskola startup programma, kur maksimālais vecums faktiski arī ir 30 gadi, tāpēc šis ir faktiski Eiropas nākotne, kur mēs šeit redzam. Piemēram, šeit ir uzņēmums no Spānijas, kurš pārstrādā plastmasas atkritumus biodegvielā, kur ir izmantojama tālāk dažādās ierīcēs, gan eļā pārvērš, gan tieši biodegvielā. Mēs šeit varam apskatīt uzņēmumu no Norvēģijas, kurš ir izgudrojis iekārtu, kur palīdz meistariem taisīt remontu vai celt arī mājas, respektīvi šo iekārtu paliekot zem reģipša, atradīs momentāli meistars, kurā vietā ir kontaktu savienojums. Tā kā tas ir faktiski elektriķiem. Žūri atzina to, kad viņi paši tādu labprāt iegādātos. Savukārt šeit tas noteikti nodar zemniekiem arī Latvijā aktuāla problēma, kad putni okupē laukas un saimniecības, tad ar šo iekārtu ir ar lāzera palīdzību šie te putni par perimetru tiek vienkārši aizbiedēti un viņi nav. Ka putna biedēkļi vairs nav jāuz. Nav jāuzstāda un arī skaņa nav vajadzīga, ka tas pietiek faktiski tikai ar lāzera palīdzību. Varētu teikt, ka šis ir mūsdienīgs putna biedēkļi. Jā, pilnīgi noteikti. Savukārt šeit ir pat kaimiņi no Igaunijas, viņi ir izgudrojuši iekārtu, kur ir novietojams zem mašīnas kā Kapota. Šī iekārta mobilajā ierīcē savukārt ziņos par to, ka var būt draudīgs gadījums saistībā ar motora bojājumiem. Mēs saprotam to, ka būs kļūda motorā un mums ir jābrauc uz servisu. Idejas ir tiešām brīnišķīgas, bet saka, cik daudzas no tām pēc pieredzes tiešām tiek realizētas un ieviestas nu, tādā praktiskā dzīvē un izmantot? Tātad Latvijā mums šādu datu nav, jo programma ir ļoti jauna. Mēs tikko palaidām viņu 2 mēnešus atpakaļ kā pilotu versiju, bet Eiropā šie te dati ir, ka tie ir 30% programma absolventi realitātē kļūst par uzņēmējiem. Dāmas, sakiet, kādā segmentā darbojas zīmols plūkt? Ko īsti jūs piedāvājat? Mēs piedāvājam augstākās klases ārstniecību augu tējas. Mēs esam radījuši produktu kategoriju, kas ir domāts labsajūtai, baudai, ne tik daudz dažādiem medicīniskiem nolūkiem. Man liekas, nu katrā kārtīgi latviešu mājā ir kāda zaļa tēja, un mums tā ir nu, tāda ļoti senām tradīcijām zināma lieta. Taču ar kāpēc tas īsti ir tik īpaši priekš ārzemniekiem? Tas ir tradicionāls produkts Latvijai, bet tā ir mūsu inovācija šie nozarei, jo, protams, apkārt ir dažādi tehnoloģiju startup, bet mēs esam ar savu inovāciju, bet citā nozarē. Līdz ar to viņam tas šķiet interesants un tiešām arī daudzi par mums runā un nāk un pērk tējas ved uz mājām. Šobrīd ir situācija Latvijas jaunajiem uzņēmējiem. Kā jūs to jūtat, cik viegli ir atsperties un vispār sevi kaut kur parādīt? Pēc mūsu domām tas ir ļoti vienkārši. Un, ja kāds saka, ka Latvijā nav iespēju, tad varbūt tas ir kaut kāds nepareizs skatījums cilvēkam, jo visas iespējas ir atbalsts, ir subsīdijas finansējums. Arī mēs esam piesaistījušies gan fondu atbalstu, gan pašvaldību, un viss ir, lai darītu. Kas ir jādara, lai tiktu pamanīt?
Nu, mēs uzskatām, ka laikam tas pats galvenais nu, ir nes to kvalitāti. Ļoti mūsdienās tomēr cilvēki atgriežas pie tām dabas vērtībām, pie tā veselīgā dzīvesveida. Tad mēs palīdzam to īstenot ar tējām. I'm Lukas Porovic from Velusta. I'm the CFO. And what we are actually doing, we are developing a protection patch. Here you can see our patch, Velusta. He has vows to take on the vows and to make the patch comfortable when cycling. Also, it's very thin and light, so he doesn't get the strange feeling from the patch. And what are your plans for the future? The big plans are to make our own clothing line, to couple the name Velusta to safety in the cycling world. Yeah. Good luck to you. Thanks.